Rēzeknes augstskolā pusdienlaiks. Neierasti šim brīdim studenti drūzmēs aktu zālē, kur katrs savas motivācijas vadīts kļūst par asins donoru. Man draugs tika avārijā, un tad es sapratu, ka varbūt šīs asinis kādam ir vajadzīgākas. Asins nodošana ir veselīga pašam organismam, tomēr asins atjaunojas. Otrs, kad es varu palīdzēt citiem cilvēkiem. Donoru diena Rēzeknes augstskolā notiek divreiz gadā. Tā kā pieprasījums pēc konkrētas grupas asinīm mainoties katru dienu, asins donoru centra darbinieki uzsver, ka katrs ziedotājs neatkarīgi no asins grupas attiecīgā brīdī var kļūt par pēdējo sāmiņu kāda cilvēka dzīvē. Paturot to prātā un rādot priekšzīmi saviem studentiem, nodot asinis ir ieradies arī augstskolas rektors. Asinis, it kā pēc būtības neko nemaksā, bet realitāte ir dzīvību maksājošas. Tā ir tā reālā situācija. Vesels cilvēks var ziedot asinis no 3 līdz 5 reizēm gadā. Kā novērojuši valsts asins donoru centra darbinieki, šobrīd ekonomiskās situācijas dēļ vairums iedzīvotāji cenšas nodot asinis pēc iespējas biežāk. Kad mēs braucam uz reģioniem, uz Daugavpils novadu, uz tur, kur piemaksā pašvaldības, ja, tur tā aktivitāte ir daudz lielāka. To nevar noliekt, tur tā aktivitāte daudz lielāka, bet tos cilvēkus arī var saprast. Ja mēs braucam uz lauku novadiem, tur, kur nestrādā ģimenēm, un viņi nāk nodot vairāki, tad ģimenē tas ļoti liels atspējs. Rēzeknes augstskolā notikušās akcijas laikā vēlmi nodot asinis izteica vairāk nekā 60 studenti, 19 no viņiem pirmoreiz. Savukārt vienā izbraukumā uz kādu no Latgales pagastiem šis skaitlis var būt pat 3 reizes lielāks.